Čau, kā stāst aktuālāko informāciju visiem automīlētājiem. Ja tu esi auto vadītājs vai vēlies par tādu kļūt, interesējies par autosportu un jaunākajām tendencēm šajā nozarē, ienāc mūsu mājaslapā Čaula TV. Augšpielādē video un varbūt tieši tu būsi mēneša populārākā sižeta autors un iegūsi balvu no Čaula TV un mūsu atbalstītājiem.